Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija rosinājusi mainīt 35 Latvijas atskurptuvju finansēšanas kārtību. Šobrīd šo iestāžu uzturēšana gulstas uz pašvaldību pleciem. Valsts piešķirtais finansējums ir ļoti mazs. Tagad plānots līdzekļus atskurptuvju darbībai rasti no akcīzes nodokļa. Turpina Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Šādi izskatās atskurtuve Balvos, kas ierīkota valsts policijas telpās. Platība ir gana liela, vairākas telpas, kur katram klientam ir matracis, labierīcību vietā caurumsgrīdā. Šādu atskurtuju uzturēšana nav lēta. Ir 4 uzraugi, un katram ir minimālā alga. Ir apkopēja, kurai arī ir minimālā alga. Un cik tas algās vien izmaksā, ja? Jo uz materiāliem, uz remontiem mēs esam tādi, ļoti pieticīgi, daudz mums palīdz sarkanais krusts, konkrēti tur ar segām, ar aprīkojumu, ar gultām, ar matračiem. Turklāt atskurtuves nav pieejamas katrā pašvaldībā, lai arī pieprasījums ir liels. Pārmērīgi alkoholu vai narkotikas lietojoši cilvēku ir daudz, un likums nosaka dienestiem šādas personas nogādāt drošā vietā, tajā skaitā atskurtuvēs. Pievietot personas, kuras atrodas tādā alkohola reibumā, ka var nodarīt kaitējumu sev vai pārējiem, kā arī agresīvi noskaņotas personas, kuras apreibinoša viela ietekme uzvedība ir kļuvusi tāda, ka ir bīstama apkārtējiem. Pašvaldības tā vietā, lai uzturētu savu atskurtuvi, slēdz sadarbības līgumus ar kaimiņu novadiem, kur tās ierīkotas. Piemēram, uz atskurtuvi Balvos klienti tiek vesti no Gulbenes, Alūksnes un pat no vairāk nekā 80 km attālās Madonas. Pašvaldība norēķinās par savu klientu, kas ir nogādāts atskurtuvē no viņu novada. Šeit ir mēneša laikā ir ievietotas 64 personas un tikai 25 personas ir bijušas no Balvu novada. Pārējās personas ir atvestas ar no citiem novadiem. Atskurptuves Balvos pakalpojuma izmaksas ir 51 eiro. Gulbenes novada pašvaldībai, lai aizvestu personas uz Balvu atskurptuvi, gadā nākas šķirties no vidēji 7000 eiro. Taču tas esot gandrīz 10 reizes mazāk nekā uzturēt pašiem savu atskurptuvi. Saliekot uz papīra tās izmaksas, cik tas sanāk, mums bija 50 000 gadā. Un pilnīgi skaidrs saprotam, ka piesošās situācijas, piesošiem nosacījumiem un pie mūsu, teiksim, klientu skaita krietni izdevīgāk ir aizvest un kooperēties ar kādu pašvaldību kopā nekā uzturēt pašiem. Līdz šim valsts pašvaldībām par katru atskurtuves klientu piešķīra līdzfinansējumu 15 eiro apmērā no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija tagad rosina palielināt finansējumu. Reģionālajai ministrijai bija ierosinājums, ka tas varētu būt arī daļai finansēts no akcijas nodokļa, kas netiek atbalstīts šobrīd no pārējiem partneriem. Tiesa, tas ir politiskas izšķiršanās jautājums. Tikmēr pašvaldībām ar pašreizējo finansējumu esošās atskurtuves uzturēt kļūst arvien grūtāk. Varam sola, ka tuvāko mēnešu laikā risinās jautājumu par finansējumu. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.